Liels paldies! Un, protams, liels paldies Latvijas patentu valdei, un kā arī, protams, Pasaules intelektuālā īpašuma organizācija un Eiropas Savienības intelektuālā īpašuma biroja. Tas tiešām ir liels gods. Kaut ko zināt par šo jautājumu? Varbūt netik daudz, varbūt. Tāpēc es arī paskaidrošu, kas tie tādi ir un kāpēc tie ir svarīgi un kā tie ir saistīti. Un es pats strādāju ar intelektuālā īpašuma aizsardzībām, ar cilvēku, kas strādā ar patentiem, jūs jau zinat, ka parasti jums ir jāatbild uz svarīgu jautājumu patentu lietās. Tā ir problēma. Jautājumi, kas tiek uzdots, piemēram, ar papildu aizsardzību certifikātiem, ir tieši tāpatās. Patents nozīmē patents. Viss, kas saistīts ar patentu angļu valodā, mēs par patentu runājam kā patentu darījumu, līgumu. Un doma par šo patentu darījumu ir tas, ka valsts izgudrotājiem piešķir 20 gadu monopolu viņu izgudrojumam, un pretīm izgudrotājs atklāja izgudrojumu pasaulē. Līdz to patentam ir divas valodas, jūs atklājat izgudrojumu un atpakaļ jūs saņemat juridisku monopolu uz 20 gadiem. Tikai 20 gadiem jūs varat teikt. Un doma ir tāda, lai izveidotu motivāciju, lai investētu šajās inovācijās. Un tas ir tas, ko šis patentu darījums domā, kam tas ir domāts, paredzēts. Apvienotajā karalistē, kad mēs vēl joprojām bijām geogrāfiski Eiropā, mums bija šis 20 gadu termiņš. 20 gadu termiņš ir patentiem. Un šajos 20 gadu laikās tika aprēķināts, ka izgudrotājs var izmantot savu izgudrojumu, var pelnīt visus šos 20 gadus. Tāpēc ir šis 20 gadus, ka izgudrotājs 20 gadus var pārdot savu produktu, izmantojot savu monopolu, un ka citi nevar to nokopēt. Un tādā veidā viņam tiek atlīdzināts par viņa izgudrojumu. Taču problēma ir, ka dažās jomās ir likumi, kas aizliedz izgudrotājiem izmantojam savu izgudrojumu. Un tie ir sabiedrības labumā bāzēti. Kāpēc ir šādi noteikumi? Un viens konkrēts noteikums ir noteikums likums, kas aizliedz farmācijas produktu zāļu pārdošanu bez autorizācijas. Un jūs varat saņemt šo pilnvarojumu, tikai tad jūs pierādat zāļu efektivitātu un drošumu. Un iemesls, kāpēc mums ir šādi likumi attīstītajā pasaules daļā, jo 60. un 70. gados ir bijuši skandāli, kad zāles nonāk tirgu, un šis zāles nav pietiekami pārbaudīts, un attiecīgi radās ļoti daudz tādi nelabvēlīgi ietekme sabiedrībā, piemēram, dzimšanas efekti 1906. gados Anglijā bija bērni skolās, kuriem bija šie iedzimtie defekti, un tāpēc tieši iemesla dēļ mums likam, ka jūs nevarat pārdot zāles, ja vien jūs nesat veikušas daudz zinātniskas pētījumus, kas pierāda, ka zāles ir drošas un ka tas strādā. Taču šādi testi tie ir ļoti dārgi, tie maksā miljonus eiro, miljonus mārciņu un dolāru. Es nezinu, ka tas ir slikti, bet tas, ko es vēlas teikt, ka tas ir tiešām dārgi. Un tāpēc var rasties situācija, ka šie 20 gadi šis monopols nav pietiekami daudz. Farmācijas uzņēmums saka, mēs pavadām tik daudz laika un tie mums tik ļoti maksā, ka mēs nespējam atgūt savus izdevumus šo 20 gadu laikā. Un tā ir problēma, kam ir domāt papildu aizsardzības certifikātu, ko ir paredzēts atrisināt ar papildu aizsardzības certifikātiem. Un 20. gadsimta 80. gados bija konference starp valstīm, tāds satikas sacensība, kas centās pagarināt patentu derīguma termiņu zālēm tieši, lai atrisinātu šo problēmu situāciju ārpus Eiropas Savienības, Amerikas Savienības valstīs, Japānā un ir arī Eiropas Savienībā, Francija un Itālija, kas vai domāja, vai arī daļēji izdarīja šādu pagarināšanu. Šī problēma ir ļoti nopietna. Pirmā problēma
ka valstis ārpus Eiropas Savienībai to darīja, ka pētniecības investīcija Eiropā, ka to viņi, šī investīcija tiks izmantota Japānā vai ASV, jo, ja viņi, piemēram, farmācijas uzņēmumā piešķir ilgākus patentus, tad, attiecīgi, farmācijas uzņēmumi investēs šajās valstīs Japānā un ASV attiecīgi. Un, ja, piemēram, Francija, Itālija vai Lielbritānija, jo viņi sāktu pagarināt patentderīgumu termiņu, tad ir risks, ka nebūs viendabīga situācija, ka dažādās judikatūrās būs dažādi likumi, līdz ar to tas radīs tādas tirdzniecības barjeras Eiropas Savienībā. Un tādā veidā tika izveidot šie papildu aizsardzības certifikātu ietvars 1993. Gadā. Un kāpēc es to stāstu? Es to stāstu jums tāpēc, lai tas, kas palīdz labāk saprast šo situāciju, gan kas ir šie papildu aizsardzības certifikāti, gan arī es arī slaidāju šie materiāli, taču jūs to vēlāk varat iepazīties, tas jums jādara tagad. Bet kāpēc to stāstu ir tas, ka šie principi šobrīd ir svarīgi, lai interpretētu regulējumu pareizā veidā, lai saprastu, kāpēc tie ir izveidoti. Un šie nolūki, kuri jau es jums tagad izskaidroju, tie ir regulās, tie ir likumos, tie ir piemēroti, un šī loģika bija pagātnē, un viņa tā ir aktuāla arī šobrīd. Un tagad par juridisko ietvaru ir divas regulas un trīs lietas. Es nezinu, kāpēc tas ir tādā veidā, man grūti pateikt, bet tātad viena ir šī medicīnas produkta regula. Tā attiecās uz cilvēkiem domātajiem zālēm un uz veterinārajiem zālēm. Un tās ir šīs divas lietas. Un tad ir atsevišķa regula, kas attiecas uz augu aizsardzības produktiem, kas attiecas uz šo te augu produktu aizsardzību. Un es domāju, kas ir augu aizsardzības produkts? Un es domāju, jūs man varat varbūt uzdos šo jautājumu. Un es domāju, vai, bāc, es taču nezinu patiesībā atbildu uz to. Tie, varbūt insekticīdi ir tie, bet es domāju, piemēram, vai herbicīdi ir arī šādi produkti. Iespējams, ka nē, jo viņi nogalina augus, bet varbūt, ka viņi nogalina vienas augus, lai aizsargātu citus augus. Te ir tiešām ko padomāt. Tas ir varbūt tāds temats sacerējumam, ko jūs varbūt vēlētos sacerējuma formā noformulēt savas atbildes. Bet svarīgi ir, ka šīs regulējumas ir konsekvents. Ja jūs lasat šos likumdošanas ietveru šīs regulas, un, jo tiesnesim, protams, ir ļoti svarīgi jāstrādā, ka šies te likumi ietvers strādā konsekventi, tad kās viss kopā strādā? Manuprāt, ir liederīgi, ka es jums pastāstu to, kādā veidā, ko tas nozīmē izveidot zāles, radīt zāles. Iedomājieties, kādas zāles, kad tabletes pret galvas sāpēm, piemēram, es tos izmantoju, es nezinu, vai jūs tāds izmantojat, bet ir tāds galvas sāpes tablets. Un aktīvā viela, sauksim to par acetīla salicilātu. Jūs zināt, ka tas ir aspirīns, bet tam nav obligāti jābūt aspirīnam, bet tas vienkārši iedomājieties, ka ir šādi aktīvā viela. Un tagad iedomājieties šo laiku līniju. 2000. Gadā šis zāļu uzņēmums sāk pētniecību, viņi atroda šo savienojumu pret galvas sākajām sāpēm un domā, ka tas strādā. Un kādreiz kā bija? Bija šī aktīvā viela un pārbaudīja paši. Daži zinātnieki varbūt nebija pārāk viņi pārbaudīja šis vielas, kā viņi prata to darīt. Vai tas joprojām notiek tā? Es domāju, ka ne. Piemēram, ibuprofīns, ja citas pretsāpju vielas, es domāju, ka tas ir Latvijā. Ibuprofīna zinātnieki pārbaudīja paši sevi. Un viņi zināja, ka tas ir labs produkts, jo tas strādā pret paģirām. Un tad viņi paņēma šo zāli, kas labi strādā pret paģirām, un parādīja savā priekšniecība. Šeit ir labs zāles. Un 2000. Daļā viņi sāk attīstīt
šīs zāles, aktīvās vielas, viņi atklāja to. 2001. gadā viņi iesniedz patentu. Pēc 5 gadiem patents tika piešķirts. Nevienmēr tas iet tik ātri, reizēm tas ir ātrāk, reizēm tas lēnāk, bet tas ir pilnīgi tāds pamatots laika ilgums. Bet vajadzēja paiet laikam līdz 2010. gadam, lai otrās fāzes klīniskie pētījumi izrādītos sekmīgi, un tam bija nepieciešams 100 miljonu eiro, dolāru mārciņu, lai pierādītu, ka šīs zāles ir drošas un efektīvas. Un viņi pārbaudīja uz sevi, bet viņi arī pārbaudīja uz zālēm un uz vēršiem un uz ko tik vēl ne. Pēc visu tā kā nepieciešams šajās. Un regulējušās iestādes uzskatīja, ka ir pierādīts, ka zāles ir drošas pret galvassākiem un piešķīra atļauju tirgot šīs zāles un viņi varēja sākt pārdot. Bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka te bija 9 gadi zudušais laiks. 2001. gadā tika iesniegts patents, un 2010. gadā zāles varēja sākt pārdot. Un patenta derīguma termiņš beidzās 2021. gadā. Bet ja viņiem ir šis papildu aizsardzības certifikāts, tiek izmantots šis zudušais laiks, kas ir 9 gadi, no tā atņem 5 gadus, viņi iegūs šo te papildu aizsardzības certifikātu vēl uz 4 gadiem. Un tādā veidā mēs nonākām pie šiem 4 gada termiņu. Un tas, te jūs redzat, ka šeit farmācijas uzņēmumam ir šis te papildu laiks, kurā viņi var pārdot savu zāles un atgūt naudu. Un tas ir tas, kam papildu aizsardzības certifikāts ir domāts, tā pagarina patenta derīgumu termiņu. Maksimālais pagarinājuma laiks ir 5 gadi, un to aprieķinu šādā veidā, kā tie parādīts. Ja viņiem būtu izdevies šo izmēģinājumu veikt ļoti ātri, tad varbūt šis laiks būtu nedaudz citādāks. Bet kāda tad ir šie tiesiskie nosacījumi? Visi, es jums tagad stāstu par medicīnu, par medicīnisko produktu regulu. Nedaudz līdzīgi ir arī attiecībā uz auga aizsardzību, bet ņemsim šo medicīnas produktu. Tad pirmais ir trešais pāns, lai saņemtu papildu aizsardzības certifikātu. Pirmkārt, tam ir šiem medikamentam jābūt. Jābūt ir patentam, spēkā esošam patentam, jābūt ir pienācīgai un spēkā esošai atļaujai, ievietot pārdot tirgu šo konkrētajā tirgu šo produktu, tātad atļauju no attiecīgām iestādēm, CE, tātad jums ir iegadījumā jau nav bijis šis certifikāts. Un iestāde ir jābūt pirmai, kas laiž šo te medikamentu tirgu. Tad vispirms jūs nevarat gaidīt, ja jūs saņemat šo te atļauju, tad jums jālaiž šis produkts ir tirgu. Tad, ja jums ir visi šie te nosacījumi, tad jūs saņemat papildu aizsardzības certifikātu. Un 13. pantā ir noteikts, cik ilgi tas ilgs, tad, ka es jau sacīju, šis ir zaudētais laiks, starp laika, kad ir iesniegts patents, patenta pieteikums un pirmās atļaujas lai tirgu šo te preci, un tātad mīnus, Eiropas tas ir mīnus 5 gadi. Un šeit ir trīs galvenie definējumi. Tātad vispirms, kas ir produkts, un tā atbilde ir, ka tā ir aktīvā viela, ķīmiskā viela, šī gadījumā acetīls salicilāts, tas ir pirmā panta B apakšpunkts, un ka tas ir medicīnas produkts, tātad tā ir viela, likumā definēta kā procentuāli viela, kas ļauj ārstēt vai novērst slimību. Šī gadījumā tā varētu būt tablete. Iedomājieties ķīmisku vielu un tableti. Tātad tableti ir medicīnisks līdzeklis. Tad galvenais, lai šī medicīniskā vieta ir tāda pati, kas ir pieteikta. Un es visu laiku pieminu šo te Eiropas Savienību. Kā, nu, man jāatcerās, ka es jau esmu Eiropas Savienībā. Jā, tad definīcija tāda pati, kā Eiropas Savienības tiesībās. Slaidos un tā jau, ko es saku, ja jūs ļoti uzmanīgi klausties,
varat pamanīt, ka ir divas tirgus pie atļaujas. Ir divi dažādi veidi, kā tas tiek izmantots. Tātad tirgus atļauja valstī, kurā jūs grasāties saņemt papildu aizsardzības sertifikātu, tad Latvijā, Latvijas, bet lai aprēķinātu laiku, šo laiku aprēķina, likumā ir jāņem pirmā tirgus atļauja, jebkurā vietā Eiropas Savienībā. Jūs neskatāties uz Latviju, jūs skatāties pašu agrāko, kas ir saņemta Eiropas ekonomiskajā zonā un izmantojat to, un tas ir ļoti svarīgi, jo laika garums papildu aizsardzības sertifikātam, tas ir tiek aprēķināts visas Eiropas mērogā. Un tas nozīmē, ka dažādās tad ir parasti ir interesanti ar to Lichtensteinu, jo Lichtensteina es īsti neatceros, vai tā ir Eiropas ekonomiskajā zonā tajā laikā bija, kad, bet bija šeit ar Šveici ties regulējums un tad tirgus atļauja, kas saņēma, tika saņemta Šveicē un tika izsniegta Lichtensteinā vai otrādāk. Redzot, un beigās ir ķīseles, un es par to priecājos par šo. Īpaši tas bija par zobārsniecības produktiem, jo Lichtensteina bija geogrāfiski šajā tvērumā iekšā. Un šis Lichtensteinas atļauja, kas patiesībā nevienam neko tā citādi nenozīmētu, ļā par gadu ilgāk izmantot papildu aizsardzības sertifikātu. Jā, bet par to var izmantot, un es par to tikai priecājos. Tātad, kā tad jūs saņemat šādu sertifikātu? 7 mēnešu laikā pēc pirmās tirgošanas atļaujas saņemšanas jums jāiesniedz pieteikums. Jums ir jābūt patentam un jābūt šai atļaujai. Un kas notiek, ja patents pēkšņi ir beidzies, tad atbildi ir jūs zaudējat. Nu, tā tas diemžēl notiek, un tāda ir tiesas, tas ir tiesas lēmums. Un jūs zaudējat pati, ja jums ir atļauts to darīt, un jūs esat veikušo aprēķinu, un jūs būtu saņēmis savu pagarinājumu. Tas ir diezgan grūti patiesībā, bet nu, tā tas ir noteikti likumā. Ja jums nav patenta, jo tas vēl ir patenta pieteikums, tā jūs varat gaidīt līdz mirklim, kamēr patents tiek piešķirts, un tad laiks ir 6 mēneši no patenta piešķiršanas. Bet nu tāda ir likumā ir noteikts. Es runāju par medikamentiem, par tableti, par kapsulu vienalga, bet ir arī cita veida izgudrojumi pasaules medicīnā. Mums ir patenti. Otrās medicīniskās izmantošanas patenti. Tie ir ļoti svarīgi, un es pasakšu, kas tas ir. Iedomājieties, piemēram, galvas sāpes medikamentu aspirīns. Aspirīns ārstējusi galvas sāpes. Visi cauri gadiem daudz ir dzēruši daudz aspirīnu. Tas ir ļoti svarīgi, jo mēs zinām, ka aspirīns ir droši medikaments. Jā, tas nav varbūt netik ļoti, jo jūs pārāk daudz sadzeraties aspirīnu. Protams, ka nav droši, bet nu, kopumā tas ir droši medikaments. Tas ir droši, bet kas notiek, ja tiek atklāts, ja aspirīns ir labs, piemēram, vēža ārstēšanai. Kas tad notiek? Mēs zinām, ka tas ir droši. Tas ir ļoti, patiesībā tad tiek aiztaupīts ļoti liels daudzums līdzekļu un laika, jo ir jau paskaidrs, ka tas ir droši medikaments. Tātad, un līdz ar to ir iespējams arī saņemt patentu par veca, jeb iepriekšēja medikamenta izmantošanu jaunai lietošanai, jo tas ir ļoti labi, jo ja mēs varam atrast labu jaunu lietojumu iepriekš reģistrētam medikamentam, tas ir ļoti labi, bet, protams, mēs šeit pastāv risks arī tad kā vispārējai izmantošanai visos virzienos, un ko angliski man sauc par evergreening, tad mēs nevaram teikt, jā, mums ir jauna izmantošana, atkal jauna lieta, mēs atkal pagarinām savu patentu lietošanu gadiem, un tad nav jautājums par to, kā medikamentu un medicīnas nozara vispār darbojas, bet nu, tā tas bieži notiek. Un tad ir risks, kad vienmēr tiks atrast jauna lietojuma, un atkal patents tiks pagarināt. Bet jautājums, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, bet šī papildu aizsardzības sertifikāti netiek piešķirti šīm papildu izmantošanai. Nē, patents tiek izmantots, bet tad var pagarināt šo te, bet
tas tā ir likumā, likums tāds ir sastādīts, ka jā, akadēmiķi teiktu, ka šī iemesls ir, teiktu, ka tas ir slikti, un teiktu, ka iemesls tam ir tāds, ka papildu aizsardzības certifikāti, kas ir 80. Gadu radījums, es teiktu, ka tas nav īsti labi teikt, jo tā pamatā visā bija pētījumi, medikamentu pētījumi, un uz tiem mēs balstījāmies, bet nu, tā tas notika. Mēs nepiešķiram šādus certifikātus arī medicīnas iekārtām, un tur arī šī pati loģika ir likums, kurš neļauj pārdot medicīnas iekārtas, pirms tās nav pārbaudītas, bet mēs nekompensējam šo iekārtu radītājiem šo zaudēto laiku, nu, netiek papildu aizsardzības certifikāts, netiek piešķirts. Tad stenti, piemēram, kas tiek izmantoti sirdī, tas ir ļoti veiksmīgs produkts, ļoti daudz dzīvības ir izglābtas, ļoti daudz patentu tiesāšanās, un tas patiešām ir tāda joma, kur varētu likās, ka varētu izmantot šo certifikātu, bet tas netiek izmantots. Bet runa par aizsardzību. Tas jau ir jau. Tā aizsardzība ir noteiktā 4. Pantā, un tad iedomāties patentu, jo par mani minēto aspirīnu. Zinātnieki izdomāja aspirīnu, kā tā piemēra, kā es minēju, un viņi pirma noteikti domāja par dažādām sastāvdaļām, ne tikai viena viela, viņi pārbaudīja visas iespējamās sastāvdaļas, un patents, kur viņi saņemta, tas droši vien tas aptvēra ļoti daudz dažādas. Tas aptvēra vienu sastāvdaļu, bet varētu būt arī daudzas citas, vienalga cik daudz. Bet tātad jums ir ļoti plašs patents, bet papildu aizsardzības certifikāts ir ļoti šaurs. Tas aizsargā tikai aspirīnu. Tātad no visa patenta paņem vienu, tikai vienu daļu. Tas ir medikaments un tas ir aspirīns. Un ir ļoti konceptuāli ļoti svarīgi. Tas nozīmē, ka patents pēc 20 gadiem zaudēs spēku. Šī lielais monopols beidzās un tikai mazais monopols uz to konkrētu to medikamentu turpinās. Bet tas nav pārāk šaurs, šis tvērums. Un vispārējā tiesa ir lēmusi, ka farmatālijas lietā teikusi, lai gan šis te, piemēram, konkrētais sāls, aktīvā viela sāls formā ir aizsargāta, tas varētu, nu, mēs arī par sāļiem arī vēl varētu runāt, bet jebkurā gadījumā, ka ir ļoti svarīgi, tas nav pārāk šaurs šis tvērums, un ko tas nozīmē? Es saku, es pieņemu, jo patiesībā tā pat, ja medicīnas produkts bija, ir tablete, aizsardzība ir konkrētajam produktam, nevis medicīnas produktam, un šeit ir jāskatās, ja ir cits formulējums, un ja cik pārdot kapsulu, piemēram, vai dzērienu, kurā būtu aspirīns, tad tam uz to neatiecās papildu aizsardzības certifikāts. Tas ir tā likums, tā darbojas, un nav lietas, kas būtu izskatītas par šo te jautājumu, bet tā tas vienkārši darbojas. Vai man jau ir jābeidz? Pulksten trijos labi. Kāda ir certifikāta efektivitāte, tāpat kā patentiem, ir viens ir, šeit ir viens izņēmums attiecībā uz ražošanu eksportam, lai gan patents, piemēram, atver tiesības, kā ko neražot jebkuram nolūkam, ja jūs izveidojat šeit Daugavpilī rūpnīcu aspirīnam, patents joprojām ir spēkā, rūpnīca jūs varētu slēgt visi, bet un pilnīgi vienalga, vai produkts tiek pārdots ārpus kaut kur vai ne, bet ja spēkā ir šis papildu periods, papildu aizsardzības certifikāts, tad jūs nevarat aizliegt ražot eksportam ārpus Eiropas Savienības un šīmas. Tad šeit doma ir aizsargāt vietējo nozari, un viņi saka, ja mēs ražotu kaut kur ārpusēs tirdzniecībai, bet šis ir
šis sertifikāts nav, tad tas vairs nedarbojas kā patents. Cik tas ir nozīmīgi, es īsti nevaru pateikt, bet jo doma ir veicināt vietējo ražošanu. Kādi ir tie būtiskie jautājumi? Tad sertifikāts, un jums ir jābūt pārliecinātam, ka jums ir šis konkrētais produkts, kuru aizsargā patents, un kas, ko aizsargā patents, tas nozīmē, ka patenta juristi visā Eiropā, mēs domājam, ka tas ir ļoti skaidri un acīm redzami, ka tika pieņemts šis regulējums. Ļoti vienkāršs jautājums. Un patenta juristiem likās, ka viss ir kārtībā, ka patentu tiesības, un mēs, ko mēs zinām, ko mēs darām patentu lietās, un pēkšņi izrādās, ka viss ir ļoti, var gadīties ļoti sarežģīti. Arī šeit patentu, tad šeit ir šis pārkāpums jautājums, vai šis produkts pārkāp patentu, tad ir tieši pats jautājums, vai patents aizsargā produktu. Tas vienkārši vienu no tā paša, citiem vārdiem noformulē to pašu domu. Jā, un pat, ja jums ir, ja jūs esat papildu aizsardzības certifikāta jurists, tad jums ir atkal jāskatās uz to mazliet citādāk, tad, jo ir daudz lietu no Vācijas un pārsvarā no Vācijas un Lielbritānijas. Un tad šeit no brītu viedokļa, es varētu teikt, ka es tagad man ir Brexits un man tagad ir vienkāršāk, es tagad varētu teikt, jūs tiesa mums varētu atbildēt uz jautājumu, tas nav dikti pieklājīgi, bet mēs redzam, ka katru reizi, ka jūs uzdodat vispārējai tiesai kādu jautājumu, viņi tā kā sašūpojas un mēģina kaut ko citu pateikt, nu, mums Britiem ir tāda sajūta, tad jā, mums bija arī referendums, un mēs labi redzējām, kā tas darbojās, bet nav tāda konkrēta skaidra likuma, jo mēs saprotam vienu, ļoti viegli kaut ko nodefinēt, bet nav tik viegli piemērot konkrētā lietā, ja tāda lieta gadās. Un likumā tad noteikts, es pirms ir jāpajautā, vai produkts kaut ko pārkāp. Nē, tas nav ar to vien nepietiek, ja mēs uz to atbildam. Tam būtu jāpārkāp, tad ir jāpārkāp likums. Tad ir arī jāapmierina šis otrais solis, kritērijs. Un šeit prasmīgai personai jāspēj identificēt produkts, kas ir pateikts, nominēts patentā, patenta iesniegšanas dienā. Jā, jūs sakat, ok, jo patents aptver visu šo lietu, un tad lietu var identificēt, ja produktu var identificēt, un tas nemaz nav slikti, bet ja jūs iedomājaties patentu, kurā ir rakstīts, piemēram, es piesaku patentu uz medikamentu, kurā ir šis enzīms. Un jūs domājat, tad jā, tas ir rakstīts funkcionālā valodā, tā ir definīcija, un tur ir paredzēta funkcija, bet jūs nevarat pārbaudīt, un jūs nevarat redzēt, saprast, vai tas darbojas funkcionāli. Un te, piemēram, vai šis, ja mēs gribam kādā veidā šis zāles, vai tās, piemēram, kavē enzīma X darbību, bet ja ir patents, kas identificē ķīmisku vielu, un šis otrais solis ir paredzēts tam tieši šajā papildu aizsardzības certifikāta kontekstā, tāpēc šie divi soļi ir svarīgi, un es centos paskaidrot, varbūt jūs domājat, ka jums to nevajadzēs, taču tas šobrīd ir šajā trešajā B pantā ir ierakstīts. Un arī tas tika izskatīts lietā Gilietas un Royalty Farm. Un, ja nemaldos, bija vēl viens jautājums, kas tika uzdots tiesai. Un iespējams, ka Brits redz kā tāds bērns, kas visu laiku uzdod jautājums. Un tad tev tika uzdots jautājums tādā formā, kādā veidā jūs atbildat šajā citā, otrajā lietā, jo, lai arī tā it kā ir tad vienkārša sistēma, taču fakti ir sarežģīta, un tiesas lēmumi gados nevienmēr tā pilnīgi, nu, tāda ir tādā labā sazobē.
Tā ir tā praktiskā tiesvedības grūtības, kurā mēs esam. Un vēl cita joma, kurā var piemērot papildu aizsardzības certifikātus, tas ir dažādos apvienojumos. Daudz zāles ir tā kā tādi zāļa apvienojumi, kur ir vairākas aktīvās vielas, un tā tas drīkst būt. Taču ir sarežģītas lietas. Vienkāršās lietās nav problēmas. Un, piemēram, te es saucu tādas lietas, kas ir pamatotas. Un es neaiztaisu uz tiesnesi, es nenostājos kāda pusē, bet, manuprāt, tas ir ļoti labs lietas izskaidrojumam. Proti ir lietas, kur ir aktīvā sastāvdaļa, un tad ir cita viela, kas saistās ar šo aktīvo vielu. Un šī cita viela dara kaut ko tādu, kas ir liederīgi, kas palīdz aktīvai vielai, bet pat pa sevi nav šī aktīvā viela. Un tā kā tā nav aktīvā viela, tā neatbild aktīvās sastāvdaļas testam. Un tu viss tāds mazliet sarežģīts patiesībā ir kādā veidā to interpretēt. Teiksim, tādi adjuvanti vakcīnās, tāds paliek vielas vakcīnās, biopolimēri, kas nodrošina piegādi, aktīvās sastāvdaļas, kuriem ir cita aktivitāte, nanodaļiņas, kas padara vēža zāles drošākas. Un ir ļoti daudz pētījumu, un, kur zinātnē konstatējuši, ka viņi var padarīt šos aktīvās vielas labākas, ja izmanto šo palīdzības vielu. Un, bet jūs nevarat piemērot papildu aizsardzības certifikātu šajā otrā daļā, kas manuprāt nav ļoti labi, vai ne, jo no juridiskās skata punkta, bet no tā ir tā realitāte. Un vēl viena tāda svarīga lieta ir šis adjuvanti vakcīnā potēs. Es domāju, ka šeit nav antivakseri mūsu vidū, bet nu varbūt ir kāds, mēs visi esam saņēmuši mūsu Covid vakcīnas, un tagad ir jautājums, cik jums Covid vakcīnas ir? Man ir divi Covid un trīs vakcīnas. Es nezinu, cik jums ir, kāda varbūt citiem cita statistika, bet viena no lietām saistībā ar vakcīnām, ka tās ir zināms jau simtiem gadiem, ja jūs izmantojat antigēns pret vīrusu un jūs inicējat, tad tas kādam, piemēram, tiek inicēt viena lieta, nekas nenotiek, lai gan jūs esat veiguši dažādas pētījumus un jūs indicējat nedaudz Covid manā rokā un man imūnsistēma ignorē šo lietu. Bet tas, ko mēs arī zinām, ja jūs pievienojat šo adjuvantu vielu, tas ir kā tāds, kā lai pasaka, tāds kā signāls, ugunsdzēsības signāls, un jūs iniciēt kombināciju, tad šis te ugunsgrēka signāls pamodina jūsu imūnsistēmu. Tas ir tas, ko dara adjuvanti, un viņi ļoti efektīvi, un viņi ir tādī diezgan specifiski. Vienā gadījumā jūs to varat izmantot, vienā jūs to nevarat izmantot, un tad jūs varat uzdot jautājumus, vai kādā veidā viņi var tikt interpretēt no vienas puses, ja jūs izmantot šo adjuvantu vielu un vakcīnas, jūs vēlaties to iedrošināt, protams, taču tas nav tieši šī te papildu aizsardzības certifikāta kontekstā, tas nav attiecināmi. Vēl cita lieta par papildu aizsardzības certifikātiem ir saistībā ar pediatriju izmeklējumiem. Jūs varat vēl pagarināt šo aizsardzību vēl 6 mēnešus, un tā doma ir tāda, lai farmācijas uzņēmumi būtu papildu motivācija radīt zināšanas par zālēm, kuras var izmantot bērniem. Tas ir ļoti tāds kā darījums, tāds kā spīpašs risinājums, lai farmācijas uzņēmumiem būtu šī motivācija pārbaudīt viņu zāles tieši konkrēti, kā tās strādā bērniem. Lai bērniem šis zāles būtu drošs, un par to valsts atkal ir gatava nākt pretī un sniegt šo 6 mēnešu papildu aizsardzību.
Un zāļu uzņēmumi negrib patiesībā veikt pētījumus ar bērniem, jo viņi uzskata, ka tie ir riskanti, sevišķi agrīnā posmā, vispirms viņi vēlas pārbaudīt uz pieaugušiem cilvēkiem un tikai pēc tam uz bērniem. Un kā valsts, kā sabiedrība, mēs esam lēmuši, ka šie papildus 6 mēneši, lai atgūtu izdevumus, ir pietiekama motivācija. Ģenerisko zāļu uzņēmumiem viņi arī ir pamodušies, jo viņi arī skatās, kuras zāles labas, viņi skatās, kas ir labas zāles, kas labi pārdodas, un viņi arī ļoti seko šiem jautājumiem. Līdz ar to ir šis te visvērtīgākie produkti, visaktīvākie tiesvedības dalībnieki, un tieši tāpēc papildu aizsardzības certifikāti ir ļoti svarīgi, un tieši tāpēc tie ir arī ļoti daudz strīda tieši par šiem te papildu aizsardzības certifikātiem. Vispēcot, Covid vakcīnas ir ļoti svarīgs piemērs pētniecībai, jo šī tests zaudētā laika jautājums, par ko mēs sākam, tas ir pilnībā racionāls. Ja jūs esat farmācijas uzņēmums, tad jūs zināt, ka testi var nestrādāt. Mēs zinām, ka viņi reizēm nestrādā. Tas ir vienkārši fakts. Jūs veicat klīniskās izpētes sērijās. Jūs veicat pirmo testu, un jūs nesākat otro testu fāzi, pirms jūs nesat pabeigši pirmo fāzi. Tieši tāpat jūs nesākat trešo, pirms otro, ceturto, trešo un tā tālāk. Tā ir vesela tāda sistēmas soļos, kas sagaida līdz jums esat iepriekšējo testēšanas pakāpi izgājis. Un tas ir ļoti saprātīgi. Uzņemas izvērtējot to, ka jūs nevarat veikt visus vai tests vienlaicīgi. Un tieši runāt par Covidu, ka valdības gan Eiropas Savienība, gan ASV teica, ka mēs valdības vēlamies samazināt jūsu riska līmeni. Mēs maksāsim par pētniecību pat tādā situācijā, ja pētījumi būs neveiksmīgi. Tādā veidā jūs varat veikt šo testu sēriju vienlaicīgi. Pirmais testa līmenis, otrs testa, jums nav jāgaida, kad otrais testa līmenis notiek pēc pirmās līmenis. Un tas iemesls ir, lai vakcīnas būtu gatavas ātrāk, jo viņi veic šos testus vienlaicīgi. Protams, jā, viņi veic šos testus ļoti rūpīgi. Bet viņi, šie farmācijas uzņēmumi, varēja to darīt, jo šie te pētījumi tikt veikta paralēli, nevis seriālā secībā. Un tas bija iemesls tāpēc, ka valdības varēja uzņemties, bija gatavs arī uzņemties šo risku, samazināt risku farmācijas uzņēmumiem. Un te es vēlos pateikt jums paldies par uzmanību.